4. oktobris visā pasaulē tiek atzīmēts kā Starptautiskā dzīvnieku aizsardzības diena, bet oktobra mēnesis ir dzīvnieku aizsardzības mēnesis. Un arī šajā gadā Dino Zoo turpinās jau iesākto tradīciju labdarības akciju ar nosaukumu Tu seko, mēs ziedojam! Akcijas mērķis ir atgādināt sev un līdzcilvēkiem, cik svarīgi ir būt atbildīgam, cik svarīgi ir rūpēties par mūsu mīļiem, kurus esam pieredzinājuši. Un ticiet man, oktobrī vienkāršāks veids, kā izdarīt labu darbu, nebūs. Jo viss, kas tev jādara, ir jānospiež patīk pie Dino Zoo Facebook lapas. Un šis viens patīk pārvērtīsies par 1 eiro, kas tiks ziedots kādai no dzīvnieku patversmēm. Šogad kopējo ziedojumu, jeb patīk fondu, Dino Zoo sadalīs starp 3 dzīvnieku patversmēm visā Latvijā. Labais vairo labo! Tieši tāpēc zvani mammai, zvani māsīcai, zvani sen nesatiktajam onkulim, lai tas dodas uz Facebook un nospiež patīk pogu pie Dino Zoo Facebook lapas. Un kopā mēs būsim izdarījuši vienu varen cēlu, vienu varen labu darbu šajā visnotaļ svarīgajā mēnesī. Dino Zoo – tava teritorija.